Re, viss ēters ir te! Un no šodienas stājas spēkā valdības noteikumi, kas paredz, ka atrodoties darba vietā, veikalā, sabiedriskajā transportā vai citā publiskā vietā personām būs jālieto medicīniskā sejas maska vai ne zemākas klases kā FFP2 respirators bez vārsta. Un kā ar šo noteikumu ievērt ieviešanu bedus veikaliem? Vairākas viņas stāstīt Ieva Strastiņa. Riga Plaza cilvēku plūsmu pie katras ieejas kontrolē apsargi. Tirdzniecības centra vadītāji pauda, ka apmeklētāji līdz šim ir bijuši apzinīgi. Ja klients nāk uz tirdzniecības centru un mēs acīm redzam, ka viņam ir, ka viņš lieto auduma masku, mēs jau esam sagatavojušies un mums ir medicīniskās maskas, kuras attiecīgi mēs arī piedāvājam klientiem nomainīt un nu, tā kā bez maksas paņemt. Līdz šim situācija ir mierīga un tikai vienā gadījumā cilvēks uz tirdzniecības centru ieradies auduma maskā, taču pēc aicinājuma to nomainīs pret medicīnisko. Gatavojoties tam, ka daļa apmeklētāju vēl šodien uz veikalu dosies auduma maskās, bezmaksas medicīniskās maskas pie ieejas veikalā varēs saņemt arī tirdzniecības centru Alfa un Akropole apmeklētāji. Šodienas novērojumi gan liecina, ka pircēji par jaunajiem noteikumiem ir informēti un lielai daļai medicīniskās maskas jau ir līdzi. Arī apsardzes darbinieku gatavību kontrolēt noteikumu ievērošanu kopumā kā labu vērtēja drošības nozares kompānija asociācijas valdes priekšsēdētājs. Darbinieki ir apmācīti, ir instruēti to, ka atpazīt, kādas ir šīs te maskas, ja? Jo tas, ko, protams, ka mēs sagaidām, ņemot vērā arī iepriekšējās reizes, nu, kad parādījās jauni ierobežojumi, ka noteikti būs arī, nu, nu, sauksim, provokācijas, ja? Noteikti būs gadījumi, kad mēģinās, nu, speciāli eskalēt šo te situāciju. Es arī ļoti aicinātu no visas sabiedrības puses, lai cik var būt, nu, būtu nepatīkami, neērti, ja? Apsargs nav tas, kurš ir to izdomājis. To, vai cilvēki ierobežojumus ievēro, kontrolēs arī pašvaldības policija. Tās pārstāvis Tomas Sadovskis Latvijas televīzijai stāstīja, ka policijas darbs ievērojumi gan nemainīsies, jo tā jau šobrīd ikdienā veic pārbaudes veikalos un izklēdes vietās, kā arī daudz vietu citur. Pirmajās dienās arī mēs pārliecināsimies par to, ka cilvēki vispār par jauno normu ir informēti. Nu, un, attiecīgi, ja nebūs informēti, nu, tad informēsim viņus un par potenciālu sodīšanu lemsim. Nu, kad jau būs pagājušas vismaz pāris dienas kopš normas spēkā esamības. Vienlaikus Sadovskis arī prognozēja, ka visticamāk lielākoties noteikumi visur tiks ievēroti, jo pēdējā laikā auduma maskas cilvēki lieto retāk nekā medicīniskās vai respirators. Ieva Strazdiņa, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.